Šā gada jūlijā Valsts aizsardzības dienestam pieteicās divi brāļi Matīs un Jānis Lēmaņi. Iniciators doties aiziet apmācībās bijis Matīs, kura draugi aicinājuši viņu pievienoties. Brālis atnāca pie manī uz istabu. Tāds mēs mauši iešu uz Valsts aizsardzības dienestu. Un es tāds, nu, man tā arī it kā nav pagaidām, ko darīt. Es domāju, nu labi, es arī brašu kopā iešu, pamēģināšu, kā tas ir. Pamēģināt, jo man arī it kā ir interese bijusi vienmēr par armiju un patestēt, kā tas ir. Vecāki ar dēlu izvēli esot bijuši apmierināti. Pirmais šoks viņiem bija tāds, kad pēc pirmajām brīvdienām aizbraucām atpakaļ, ka mums gultiņas bija smuki saklātas, viss nolīdzinās, tas viņiem tā šokēja, kad tā, kaut ko esam jau sākuši iemācīties. Aizsardzības dienestā brāļi nu jau ir 2,5 mēnešus un nu pat kā pabeiguši pamatapmācību kursu. Tas nebija viegls uzdevums, bet kopumā brāļiem viss ir paticis. Ir brīži grūtāk, kad tu domā, ka nu, ir nu, ļoti grūti, bet mēs viens otru velkam uz priekšu. Tas, man liekas, arī baigi daudz palīdz, ja tu, pirmsim, ar draugu arī nāc līdz, mēs tu spējam viens otru pavilkt uz priekšu, motivēt viens otru. Bet tā ir kopumā interesanti. Viss interesantākais ir meži. Jo man nekad nelikās, ka dzīvot mežā varētu būt tik interesanti, un viss to, ko tu dari tur, tās aktivitātes, tās mācības, ko tu dari, ir tiešām interesants. Man jau vairāk tā šaušana pie sirds, nu, izjust to spēku, ar īstu kaujas munīciju izšaut, tas man likās tā, tāds ķeks dzīvē to izdarīt. Noslēdzoties pamat apmācībām, abi brāļi turpmākos 9 mēnešus pavadīs mācoties darboties ar haubicēm. Man pazīstama, kas arī strādā NBS-ā, viņa tieši ieteica nākt uz artilērijas divizionu. Viņa teica, ka ļoti interesants kurs ir un, kā saka, lielākais stobi Latvijā, NBS-ā. Pārsvarā mācīšos no sākuma braukt ar haubicēm. Tad man kurs iztīsies no sākuma. Nu, tāpat kā man liekas, ka... Nu, savu tiesības likt, man liekas, tur no sākuma viss izies paši pamats kursā un tad jau sēdīsies un stūrēs. Matīs būšot pie stūres, bet brālis tikšot pie šaušanas. Vienā haubicē sēdēt un maukt. Es pie stūres un viņš pie stobriem. Jānim šobrīd prātā doma, ka pēc 9 mēnešu kursa viņš varētu pievienoties profesionālajam militāriem dienestam. Tikmēr brālis vēl domā. Es tehnikā izmācījos par pavāru un man vairāk tas piesirds, bet nu, es domāju, ka tas tāpatās bija ļoti labs lēmums atnākt šeit un izmēģināt pašam saprast, patīk, nepatīk. Un, kā teikt, man liekas, katram tas būtu vajadzīgs, kā katram džekam kļūt par īstu vīrēt, izmēģināt, saprast, iziet cauri šim. Ulds Birziņš, Raimonds Rūma, Latvijas televīzija.